Esiet sveicināti YouTube kanālā, BetSafe YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigajevs. Karsta vasara, gan laikapstākļi, gan sporta notikumi. Šobrīd notiek Eiropas čempionāts futbolā, bet šajā vasarā arī liels notikums kopumā sportā, olimpiskās spēles Tokijā, un man šodien viesos olimpiete, BMX braucēja, Valmieriete, pareizi? Cēsniece, Vineta Pētersona. Paldies, ka atnāci, kā tu izbaudi šo vasaru, vai vispār tu vari izbaudīt, kad tu gatavojies tādam notikumam kā olimpiskās spēles? Izbaudīt var, gan vairāk sanāk baudīt viņu uz riteņa, daudz sanāk ceļot, bet laiks viņš mums priecē un arī uz riteņa trenējoties to var izbaudīt. Ceļot, tu domā, ka arī ikdienā tu brauc vairāk, ar Ričuku? Vairāk kā daļa sacensībām sanāk ceļot. Liela daļa šī gada jau tika pavadīta ceļojot uz sacensībām ārzemēs. Pa Valmieru, pa Cēsim, arī ir brīvs laiks, taču arī ar Riču, ko var izbraukāt. Noteikti. Pastāsti par olimpiādi pirmā reize un vai vispār uzreiz, kad sāki braukt ar BMX, uzreiz bija tas mērķis olimpiskās spēles? Godīgi sakot, olimpiskās spēles nebija mērķis. Godīgi sakot, nezinu, līdz Rio spēlēm varbūt pat vēlāk tikai tā doma par olimpiādi parādījās, jo uz Rio es vēl braucu, man liekas, jauniešos vai tikko bija junioros sākus braukt. Un, godīgi sakot, kamēr es netiku līdz tam kvalifikācijas procesam, man tā olimpiāda likās kaut kas tāls Nereāls. Un kaut kas citiem braucējiem paredzēts. Kāpēc tā tas ir, tu reāli tajā brīdī skatījies uz lietām, vai tas ir mūsu tāds latviskais nekaudības trūkums? Nē, varbūt es tā kā vairāk dzīvoju tā kā momentā, kad es vēl biju tikko no jauniešiem un tikko sāku braukt junioros, un kur tā kā vēl domāt par olimpiādes, tas jau ir tā kā pieaugušo sports, un tur tas līmenis ir tik augsts, tā kā par to tā kā nesanāc domāt, es daru tas, kas man ir jādara, braucu savus jauniešus, braucu junioru vecumā, un tikai tagad sāk elitē startēt, un jā, un sākās arī olimpiskā kvalifikācija, kurai... Par olimpiādu vēl parunāsim. Izstāsti man, lūdzu, es to nevaru saprast, kurā dienā, kā tas notiek, ka tu izdomā, ka es braukšu ar BMX un es nopietni trenēšos. Kā to pašu sākumu izstāst? Es uzaugu darot BMX. Man ir 5 gadus vecāks brālis, tā arī kopš dzimšanas no sākuma gar trasi brālim līdzi. Un kā varēja uzkāpt uz riteņu, tā brālim gasē līdzi pa trasi. Kāds tas ir vecums, kad tu sāki pirmo reizi trasē braukt? Es domāju, noteikti kā 3-4 gadi. Nopietni? Kā bērns iemācās, jo brālis vecāks, viņš brauc ar riteni. Man arī bija savs mazais ritenīts, varbūt tur... Es domāju, jā, sāku staigāt, sāku braukt ar riteni, tā arī trasē uzreiz biekšā, jo... ja nemaldos savu pirmajā Eiropas čempionātā, es mums uzvarēju 2005. Gads, man bija kādi 6 gadi. Mums ir tā, ka jauniešu vecumos arī ir Eiropas čempionāti katram savam. 6-gadniekam arī ir Eiropas čempionāts? Jā, mums ir tā, jā, sadalīts pa vecuma grupām, kad no mazotnes jau tu var piedalīties starptautiskā līmenī gan savā vecuma grupā. Tā, kad es jau kopu bērnības. Cik tev medaļu ir tavā skapītī? Skaitītas nav, bet ļoti, ļoti daudz. Bija brīdis, kad tu domāji, ka varbūt nav tās iešu, nezinu, uz volejbolu vai vēl kaut kur? Uz citiem sporta veidiem baigi tā nopietni skatījusies. Nē, es esmu paralēli nodarbojusies ar distanču slāpošanu līdz arī saviem 17 gadiem. Es teiktu, diezgan normālā līmenī Latvijā noteikti. Un, jā, tā kā... A kā tā sanāk, ka tur Vidzemē, Cēsis, Valmiera, Māris Strombergs un visa kompānija? Kāpēc tieši tur, kur tie aizsākumi BMX Vidzemē? Pirmkārt, es domāju tāpēc, ka mums ir trases. Es arī uzaugu tīri, es arī sāku tā kā nodarboties tīrdaļ tā, ka mums bija trase ļoti tuvu mājai. Tagad arī Valmieras teiktu, kad ir BMX galvaspilsēta ar divām lielajām trasēm, diviem lielajiem startkalniem, tā kad arī Māris Strombergs ir tā kā ieinteresējis ļoti daudz jaunos braucējus un vecākus. Par šo arī jautājums ir, tev bija, ja es pareizi saskaitīju, 7 vai 9 gadi, kad viņš izcīnīja pirmo zeltu un 12, vai tas arī ietekmē tavu, nezinu, gribēšanu, motivāciju tālāk sportot tieši BMX-ā?
Jā, es atceros, ka viņš uzvarēja pirmo, kad man bija 9 gadi. 9, jā. Jā, un es atceros, ka sacensības bija Pekinā. Pekinā. Un es pat necēlos. Man, es atceros, viņa vecāki jautāja, vai es celšos skatīties olimpiodus. Es domāju, ka nakts vidū man celt augšā skatīties sacensības. Nē, es tur nākošajā dienā viņas noskatījos, o, Māris uzvarēja. Tā, kad... Un to otro 12 gadu jau, laikam, droši vien vairāk. To es skatījos, un Londona arī tur tās laika zonas, tad, protams, pa televizoru noskatījās. Bet nebija tā, ka es sāku, man tie lielie braucēji likās kaut kas stāls un, un nereāls, kad es esmu tā mazā meitenīte, kas brauc līdzi brālim visur. Un, ne, protams, forši jābija redzēt, ka Māris uzvar, bet tā... Saprašana, man liekas, ka nebija vēl ilgu laiku. Beigās sanāk tā, nu kā es sapratu, ka tā nebija motivācijas dēļ, nu tas, ka, kur tagad esi, bet gan tīri mīlestības pret BMX, ka tev patika, tu brauci, tu to darīji, un beigās ir olimpiāda. Vienkārši ir tādi sportisti, kuri, nu, rupi sakot, piedzimst, un viņam jau ir mērķis, nezinu, olimpiskais čempions vai Eiropas čempions, tā tālāk. Nē, nu jā, man vairāk sanāk tas kā dzīvesveids, es uzaugu to darot, un man patīk, un es ceļoju, un jā. Ko vecāki saka, jo nu, tas tomēr tāds ekstrēms sporta veids? Tās ir ļoti interesēts vispār sportā, un arī, kad es slāpošanu nodarbojos, viņš vienmēr atbalstīja. Mamma ir vairāk malā, jā, forši labi rezultāti, bet tā vairāk arī nekas. Bet, nu, traumātisks taču sporta veids, ne? Šad tad ir traumas, paldies Dievam, nav nekas tāds. 19. Tas... gadā bija, kad trases atvēršana Valmierā, tev tur tās sacensības izvērtās tā nevisai veiksmīgi. Pastāst, mums kas tur... bija Eiropas čempionāts 19. Gadā Latvijā bija paredzēts un jaunajā uzbūvotajā trasē Māris Stromberga. Neizdevās līdz startam, beigās netiku. Pirms Latvijas čempionāts, arī Latvijas čempionāts tajā trasē notika. Pirms Latvijas čempionāta jau vienreiz nokritu tur. Un tad dienu pirms arī Eiropas čempionāta oficiālajos treniņos, un tad arī plaukstā vienu kauliņu, tur nedaudz aplauz, un tad uz startu nevarēja iziet tā, ka varbūt tā trasa vien nav veiksmīgākā, bet šobrīd mēs tur pavadām treniņus uz olimpiādi. Bet, nu kā, es nesaku, es kā pareizi, lai man tagad atkal par to, ka meitenes ir vājas, nu tu tomēr ir meitene, un tu pirms starta, tu saproti, ka ir bīstami, kā tu tiec ar to galā, jo, nu, tiešām tas ir bīstami. Vai vispār par to nedomā? Protams, tās domas iezogās galvā. Es vairāk domāju, ka tas ir tas, ko es daru savā dzīvē. Tā kā, ja es baidos un ja es to nevaru izdarīt, tad kāpēc es to daru? Varbūt vairāk tā, ka to es esmu izvēlējusies un šobrīd arī es mācības vienas mēs nolikus malā un tīri sportoju, ceļoju un mēģinu izbaudīt to visu. Tā, ka tās sliktās domas mēģinu pabīdīt malā un saprotu, ka tu esi spējīgs izdarīt visu, kas tajā trastē ir jāizdara. Par traumām vēl, kas ir BMX sportistiem tāda pati populārākā trauma? Lūzumi, laikam, kaut kādi. Noteikti, ka lūzumi, teikt, tur šeit kaut kāds atslēgas kauls vai kāda roka. Daudz teici par ceļojumiem, tev patīk ceļot? Man patīk, jā, ir īpaši tagad, ka sasniedzu junioru vecumu, tad sākās vairāk pasaules kausums, viss caur pasaulē notiek. Tā ka tā ir noteikti... Arī bērnībā, protams, ar vecākiem visu Eiropas nāc izceļot, pieņemsim, tiem jauniešu Eiropas čempionātiem braucot. Tā kā es domāju, tā ir tā foršā BMX daļa arī bērnībā. Jebkurā sporta veidā, liekam, ceļošana, ja tu ceļo pa pasauli, tā ir tāda, nu, kas atsver daudzus mīnusus. Jā. Un galvenie mīnusi ir tas smagais darbs izstāsta, varbūt, tavu ikdienu, jo man viss bijušais futbolists, es zinu, mums katru dienu, tur gan džims, gan treniņa laukumā skriešana. Kas jums, kā tas izskatās treniņu procesu? Galvenie treniņi noteikti ir trase, tīpaši meitenēm, lai būtu tas skills un viss pārējais ir trase. Tur trasē ir ļoti daudz dažādi elementi, pie kā strādāt, sākot no starta līdz tehniskiem elementiem trasē. Ļoti daudz laika arī tiek pavadīts treniņu zālē, tieši švars cilājot, kaut kāds pliometriskos treniņus taisot. Paskaidro skatītājiem, kas tas ir. Lecieni uz kastēm vai pāri barieriņām vai kaut kas tāds. Un arī tīri sprinta treniņi tieši uz riteņu, braucot sprintus uz taisnes. Spēks svarīgs mums ir? Noteikti, jo tas pātrinājums, ko mums startā ir jāiegūst, ir ļoti, ļoti nozīmīgs. Tas uzrāviens, jā? Un
tavas stiprās puses tieši fiziskajā ziņā, kas ir izturība, sprints vai tehnika? Šajā brīdī es jūtos ļoti labi trasē, tā kā es teiktu, ka tehniski sagatavotas ļoti labi. Varbūt šajā brīdī tieši par nelaimi starts tā kā klibo. Bet āplis nobraukt varu, tā kā izturība netraucē un arī trasēs jūtos labi. Varbūt starts nedaudz klibo. Par trasēm tu pastāstīji, ka jūs Valmierā trenējaties. Tagad cik ļoti viņas atšķirās, piemēram, visas tās trases? Tu tagad Valmierā un tad būs Tokijo. Viņas ir vienādas, ir kaut kāds reglaments vai katra trasa ir individuāla? Nu, vienādas tik daudz, ka viņām ir 8 metru starts kalns, 4 taisnes, bet pirmais leciens ir salīdzinoši liels. Citādākā ziņā tur tās pumpas var atšķirties kā... Augstumu, platumu? Brīvi tur, kā būvē tā ir. Nu, protams, ir kaut kāds tā, lai viņas ir braucamas un tā tālāk, bet viņas nav tā, ka tā visās trasēs viņas ir vienādas tieši. Ir tā, ka, es zinu, bobslejā tur kamanās ir, ka vienas skaitās trases bīstamākas, otras mierīgākas, vienas ātrākas ar BMX trasēm? Noteikti. Arī tāpat tās ir, ka ir trases, kuras ir sarežģītākas, uztaisītas, bīstamākas, asākas. Vai, piemēram, Tokijas trase ir ļoti gara, arī tu pie 40 sekundēm āplis. Ļoti tas ir salīdzinoši, piemēram, ar mūsu Valmieras. Tas ir kāda atšķirība? Kādas, nezinu, 4-5 sekundes garāks, bet tas ir daudz. Tas ir daudz. Arī Tokijas trase ir ļoti, kā lai izskaidro, nu uz flēta baigi, jo iepriekšējās olimpiādas finiša taisne bija daudz zemāka nekā starta taisne. Tas nozīmē, ka tev ir kaut kāds ātrums arī no tā, ka tu nedaudz dodies lejā no kalna. Un jūs tagad trenēties Valmierā, bet jau laikam ar skatienu uz Tokijos trasi pareizi? Vai, noteikti. Vai to nevar pakārtot tā? To var pakārtot, tomēr arī tas starta kalns ir, ko mēs arī tagad treniņos strādājam, starta kalns un pirmais leciens, tomēr lekšana paliek lekšana arī, tas dod tev kaut kādu skilu, tā ka tā. Un piedoka pa Tokiju, nu šobrīd galvenais notikums tev un visai BMX ģimenei Latvijā, ko no tevis var sagaidīt, kādas izredzes? Forši jautājums šis, jā? Jā, nu, grūts ir. Es negribu sevi nolikt vai kaut ko tādu, bet nu, būs ļoti grūti. Es to apzinos un skatoties arī, mēs esam tikai 24 meitenes, kas uz turien ir tikušas, un tas līmenis ir ļoti augsts. Es biju viena, godīgi saka, viena no pēdējām sarakstā, kas kvalificējās. Tā, kad, bet tajā pašā laikā BMX ir tur tāda laimes spēle, kad nav tā, ka tu esi ātrākais skrējies, tad tu esi ātrākais skrējies. Ir... Izskaidro. Tas ir, no, nu, tu domā, jau pašā trasē, jau sacensībās, jā? Jā, jo tomēr tas ir kontaktsports, visādas lietas trasē notiek. Cik daudz ir atļauts? Nu tā, neko jau daudz jau tu neizdari. Nogriezt ceļu drīkst? Nogriezt ceļu drīkst. Ar elkonīti? Jā, vajag tad arī ar elkonīti. Nopietni. Nu, bet tomēr tu brauc stūpu pie koniem 50 km stundā, tu baigi nedomā, kā citu bakstīt, tu vairāk domā, kā būt vienkārši priekšu, saprams, ja tur kāds baigi nekonīgi. Nu, drīkst braukt ar vienu un stumdīt citus. Es domāju, ka tā baigi nesanāks. Nesanāks, jā. Okay. Gaisā ar kāju neiespērs droši vien. Tu pateici, 24 meitenes ļoti labi izskaties, un vai jūs piedomājat arī pirms starta, jo es tur pastījos bildes, arī ir it kā kīvera, bet vienalga ir make-upiņš, viss kā vajag. Tā varbūt ir tāda mana lieta, man patīk. Tā lieta tā ir? Es nezinu, nu, vai ir jau. Citas meitenes, ne? Nē, meitenes jau skaists. Jā, arī kīverē, jā? Jā. Tu piedomā, kas uz kīveres ir uzzīmētas, rakstīts? Vairāk tās ir sponsoru lietas un viss kaut kas tāds. Arī mans ekipējums, mana forma, ar kuru es ikdienā brauc, ir tīri komandas izvēle, ka mēs braucam melni dzeltenātāk. Klausies par komandu, sāki runāt, interesanti bija izlasīt, ka tā es otru, ja pameklēt, tavu kolēgi Vanesa Buldinska. Jums ir tā sistēma, ka jūs divatā it kā pārstāvat Latviju, tos punktiņus krājat, bet uz olimpiādu brauc tikai viena. Pareizi es izstāsti, sapratu. Jā, jā. Nu, kā? Tīri teorētiski. Ok, papildini, kas kur es kļūdījos. Mans mērķis vispār pašā pirmsākumā bija individuāli kvalificēties, kur skaitīt tikai manus punktus, bet... Tā arī var?
Tas ir, jā, viens no pēdējiem kvalifikācijas veidiem. Aha. Bet tā... Bet, jā, sanāk tā, ka valsts, no valsts trīs braucēji vāc punktus valstī. Arī un puises? Tad, no, nē, atsevišķi meitenes, atsevišķi un puiši atsevišķi. Mēs gan esam tikai divas šobrīd, kas brauca. Kas bija, paldies Dievam, pietiekam, lai mēs tiktu tajā nāciju rangā, lai kvalificētos. Mm-hmm. Jā, tā vieta tiek piešķirta valstī. Viena vieta? Jā. Un kā, nu izskaidro tiešām, es negribu tur nekā, kādas attiecības jums ar Vanesu un kā sanāk, ka tu brauc, bet krājāt punktiņus kopā? Es vienkārši tiešām... Ir iespēja kvalificēties arī trīs meitenēm. Visām. Jā, tas gan ir, piemēram, trīs braucējus kvalificē tikai pirmās divas nācijas, nāciju rangā. Aha. Tur kaut kāds pāris ir pa divām, un tad pārējās ir pa vienai nāciju. Nu, kurā mēs esam nu, tajā reitingā Latvijā, kurā vietiņā? Mēs bijām tieši pie kvalifikācijas līnijas. Mēs kvalificējāmies kā 12. Nācija, es pieņemu. Varbūt vēl tālāk, tāpēc, okay. ka tur pa vidu individuālais rangs, nu, bija grūti. Bet sarežģīta sistēma. Sarežģīta sistēma, jā. Ok, nedaudz... vari atbildēt, kāpēc, piemēram, kāpēc tu brauc? Kāpēc es nevis viņa, nu, punktu skaits. Kam vairāk punktu? Jā, arī ar puišiem bija cīņa līdz pēdējām sacensībām par to, kurš kvalificēsies un vai vispār viņi kvalificēsies. Kvalifikācijas noteikumi bija atrunāti arī Latvijā, kad kvalificēsies tam, kuram būs visvairāk punkti. Mhm. Pie tās vietas tiks. Nu, un attiecības ok, vai tā skatāties? Nav pārāk labi, ja? Nav? Dīvaini man nevis tas, ka nav, bet tā visa sistēma, ka, nu, kopumā jūs braucat it kā par Latvijas valsti, bet beigās jā. Viens paliek, nu, aiztās, aiz svītras. Kopumā, kas ir šajā sporta veidā top tās valstis, teici tās pirmās divas vietas? Meitenēm tā laikam bija Nīderlanda un Amerika. Puišiem kaut kas līdzīgs. Nīderlanda, Francija, Amerika. Mm-hmm. Tās ir vadošās valstis. Lietuva, Igauniem vispār ir tur tas sporta veids? Igauniem īsti laikam nav. Tur vispār gandrīz nekam. Protams, bērni jau visur brauc. Mm-hmm. Lietuvā varbūt, es nezinu, ir viens braucējs, kas dodās uz pasaules kausiem tā, kad arī nē. Par olimpiādu tu atbildēji. Man vienkārši gribētu to saprast man personīgi, uz ko var cerēt un ar kuru vietiņu tu būtu laimīgi, piemēram, tā. Nu, desmitā būs ok. Tā reāli. Vai nav tā? Vai tas sporta veids ir tik neprognozējams, ka var būt gan kritiens un vispār, un var arī uzvarēt? Jā, mēs arī ar treneru par šo runājumu. Viņš tā kā teica, nu, sas izskaitīs, kur es būšu pateicis, ka es patiešām godīgi sāku, ka man nav, es neesmu par to domājis, un es arī domāju, ka es to nevienā brīdī līdz galam neizdomāšu, mm-hmm. kas ir ar tas, kuru vietu es vēlos sasniegt, jo es vienmēr uzreiz atbildēju, ka ja es izdarīšu visu, ja man tā kā, ja es trasē būšu izdarījis visu, man nebūs par to, ko es šaustīties, ai vajadzēja izdarīt to vai to, un es būšu nobrauks tā, kā es varēju. Tad, lai arī kāds tas rezultāts būs, es būšu apmierināts. Priecīgi. Jo es skatoties uz to konkurenci, es domāju, es patiešām esmu tikus līdz olimpiādai, jo tā konkurence mums ir ļoti liela. Un sāku, es... Ļoti liela konkurence. Ko tas nozīmē, piemēram, tajā sezonas gaitā lielākie panākumi? Kur tu tur esi? Desmitniekā, divdesmitniekā pārsvarā? Pēdējās pāris sezonas nav bijušas tās labākās, godīgi sakot. Tā, kad gribētos sev ielikt 20-niekā, bet tur tā knapi pietiekšā, jā. Nav bijušas, es godīgi sakot, nav bijušas tās labākās pēdējās sezonas, tīpaši pēc tā 19. Gada, kad tur kaut kāds traumas bija un arī nedaudz bija apslimusi, bija dabūjis vīrus mm-hmm. un cenāts izlaist treniņus un ir bijis grūti atgriezties apakaļ, tā kā tagad arī pavadot treniņus, mums arī krievietis te bija ieradušās trenēties Nometnē. Latvijā, jā, un tad braucot viņām kopā, nu ir grūti, ka tu knapi tiec, tā kā, zinējies tur, kur tu gribētu būt, un tu zini, kur tu vari būt. Kur viņas ir pārākas, tīri fiziskajā mēs, ziņā? Nē, tīri tā, mēs braucam vairāk startus, pirmo taisni, kas ir, es uz manā skatījumā, ļoti, ļoti nozīmīga. Uh-huh. Daļa, tā kā, tā ir tā vieta, kas man pietrūkst un kas man arī ļoti sāp, ka man pietrūkst, jo tā vienmēr nav bijis, kad man tik grūti startos iet un pirmā taisna varbūt nav līdz galam
Tad tu, dragā, tagad pirms šogad. Olimpiādes visvairāk, laikam, to startu, jā? Jā, mēs mēģinām pieķert, kas vēl trūkst. Nu, kādas tur ir, varbūt, detaļas, nu, izņemot to spēku kājās, nu, to jaudu? Kas vēl, ko var mainīt tajā startā? Ir kaut kāda tehniskā, kā tu kusties, jo nav tā, ka tu stāvi tā kā bluķis un sāc mīties. Tomēr ir arī kaut kādas starta kustības, lai, tas, lai tu būtu pēc iespējas tuvāk starta barierai, kad viņa krīt un... Arī tā kustība, lai ir kaut kāda inerce, kad tu nāc ārā. Es teikšu godīgi, es BMX skatījos, laikam, divas reizes dzīvē. Nu, tās droši vien bija, kad Māris vēl startē. Ir starpība, kur tu startē vidū, vienā malā vai otrā malā? Noteikti iekšmalā ir priekšroka. Jo vēlāk būs jā, pagriezies. Lai nākot to var ļoti just. Pieņemsim arī, ja tu, varbūt tev nav tas labākais starts, tad tikt vairāk iekšmalā, jo tad ir iespēja kādam tikt apakšā. Kad tad var tos elkonīšus šāk izmantot tajā pirmajā virāžā, jā, kad, lai iegūtu tās pozīcijas nākot ārā no virāžas. Tā kā jā, droši vien, kad iekšējie celiņi ir labāki, vai arī, ja piensim, tur ir sliktāks starts, tad varbūt paņemt kādu no ārējiem celiņiem, ka tev nedaudz brīvāks, jo visi tomēr bīdās vairāk uz iekšmu, un tad ar to sliktāku startu var ārmalā varbūt iegūt, atgūt to savu. Kurš šitās detaļas stāsta, jo man interesanti, kā Māris Stromberg šobrīd vispār piedalās Latvijas BMX dzīvē? Es zinu, ka viņš Amerikā, manuprāt, dzīvo. Viņš dzīvo Amerikā, jā. Un tur viņam sava, jā, kaut kāda skola vai kaut kas tam līdzīgs, nav? Viņš varbūt taisa kaut kādas klīnikas, varbūt tik pa laikam uztaisa kaut kādas treniņas, bet tā viņš ir diezgan, man liekas, tālu no BMX, tīpaši Latvijas. Viņš ikdienu pavada Amerikā. Un tad, mums pietiek treneru kadru, kas sagatavo braucējus? Es domāju, ka jā. Jā, ir arī vēl joprojām arī Māris Stromberg treneris, Ivo vēl joprojām trenē, un ir arī jaunie treneri, kuri ir izaudzinājuši savus elites sportistus, kā pieņemsim otrs olimpietis Helvijas Baubis. Viņam ir treneris, treneris Miks Puķītis, mans treneris Ģirds Kātiņš arī ir ticis pie jauniem braucējiem, kas varētu turpināt. Valmierā, teici, BMX centrs daudz bērnu nodarbojās ar BMX? Ļoti daudz, jā. Es domāju, tas arī bija viens no iemesliem, kāpēc vajadzēja Valmierā otru trasi, jo trases ir ļoti noslogotas. Bērni ir daudz, un es, man liekas, pastījos pagājušajā gada septembrī, man liekas, bija sacensības Valmierā, un es tā uzmetu acis tiem sarakstiem, es redzēju, man liekas, ka 5-gadīgo, 6-gadīgo grupā bija tu pie kaut kādiem 50 braucējiem, man liekas, vai kaut kas tāds kosmiks cifars kosmus. Likās priekš Latvijas, ka tur 5-6-gadīgo grupā tāds cifars. Jā, nu es arī, tas bija jautājums sākumā, ko es tev jautāju, bet tev nebija izvēles, tev brālis rupi sakot, tur ir tā, ka tētis bijušais sportists, un tad tev vienkārši bērnībā sanāk, ka izvēles nav, bet kad 50-60, tas tiešām iespaidīgs cipars. Tagad, jā, man liekas, ļoti daudz jaunie braucēji ir, varbūt viņi atsijājās ar laiku, jo tomēr līdz elites līmenim diezgan reti, kurš šobrīd izauga. Zin kā visur, visos YouTube'os visiem patīk jautājumi par naudu. Kā ir BMX-ā? Tu saņem naudu, pelni naudu, sponsori, kas vispār notiek, jo teici mācības atliki? Nav naudīgs sporta veids. Jā, nav. Jā, priekš manis galvenais šobrīd ienākums laikam būs no naudas balvām. Tad, sponsori? Jā. Vai tas vairāk tikai, kā saka, ekipējumā un... Jā, vairāk. Priekš manis vairāk tas ir ekipējums un viss kaut kas tāds arī ikdienā, kad es varu pavadīt Eiropā pie komandas. Tā kā jā, ar tām naudām tur ir kā ir. Protams, var mēģināt parakstīt kaut līgums, kur varbūt maksā. Es šobrīd tādu nesu parakstījusi, varbūt pēc olimpiādas mainīsim līguma noteikumus. Šobrīd izmantoju tādu iespēju, ka es varu... pavadīt vēlus rudeņus, āgurš pavasarus Beļģijā trenējoties, kaut kas tāds. Bet arī tās naudas tajos līgumos nav kosmiskas. Netuvu. Es nezinu. Netuvu kam? Netuvu nekam. Vispār naudas nav fanātiki tikai brauc, jā? Tāda vairāk godīgi. Saka, nu tev jābūt paēga augstā līmenī. Brauc top braucējums ir, kur
divkārtējā olimpiskā čempiona Marijana. Kolumbijā viņa ir ļoti liela zvaigzne, tur uz vietas viņa arī ir sponsori un viss kaut kas tāds. Un arī, komanda līguma, kuri, domāju, ļoti labi maksā. Man līdz tādam līmenim vēl ir nedaudz. Tu saki, pa komandu līmeniem, tas ir tāpat kā arī citajos, citos, nu, piemēram, Tour de France, kur komandas brauc, kur var, piemēram, Kazahstānas komandā būt latvietis. BMX arī ir kaut kas līdzīgs? Nu, tā, nu, jā, nu, piemēram, es pārstāvu Beļģijas komandu. Jā, šito es palaidu garām. Tās dzelteni melnās formas mums nāk no Beļģijas puses. Viņas gan baigi neko man nesaist ar Beļģiju kā tādu. Man viņas, tas, ka man komandas šefs varbūt ir Beļģijā, bet tas arī ir tik daudz, cik man tas saistās. Ok, kāpēc tu pārstāvi viņus, ne citu klubu piemēram? Nu, tomēr ir kaut kāds līgums droši vien? Līgums ir, jā. Godīgi sakot, es nezinu, tā man sanāca, tāda iespēja bija braukt pie viņiem, sapratu, ka tur tā iespēja, piemēram, trenēties, tur aizbraukt, un tas bija tas labums. Nav tā, ka BMX-ā arī būtu baigi lielā izvēle. Jā. Šis vai tas, pieņemsim, Latvijā mums ir salīdzinoši tāds vienkāršs, varbūt kaut kāds komandu. Tā kā, Un tas tāds, rupi sakot, tas nav tāds profesionāls sports, tu vairāk pat sanāk varētu būt, ka tērē naudu, ja? Savu, nezinu, nekā. Jā, savu naudu gluži netērēji, tomēr arī Latvijas Olimpiskā vienība federācija un tādas lietas atbalsta. Tā kā no savas kabatas gluži ārā neņemu, bet arī nav tā, ka tur kaudzēm birtu iekšā. Tā, nu, uzturēt sev varu, bet... Porši droši vien, ka tuvākajā laikā nepirkšu vēl. Nu, paga, kāpēc? Nu, neesi. Tu redz, kā tu nedomāji par olimpiādu, tagad nedomā par Porši. Varbūt tev tāda... Ne, par Porši es domāju. Tas Maks, man liekas, vispār nedomā par viņu. Kas nedomā? Maks? Maks par viņu nedomā. Cik ir prēmija par olimpisko zeltu? Porši sanāks? Ar olimpisko zeltu gan jau, ka Porši sanāks. Nopietni? Es nezinu. Es olimpiādē nekad pat tuvu nebija. Tik tālu vēl nesu tikus līdz, lai nu, apstītos, vai man sanāks tas Porsche vai ne. Nu, skatoties, kāds Porsche? Ir taču arī vecāka modeļa. Klausies, tu redzi kaut kādu veidu, kā šī sporta veids varētu nest ne tikai prieku, bet arī peļņu? Es tikai sākās pandēmijas, tieši domāju, nu, kad pēc tās 19. Gada neveiksmīgās sezonas, tā kā, pienāca pandēmija, un es kaut kā cītīgi gribēju atgriezties tādā formā, kā es biju, pieņemsim, 18. vai 17. Gadā. Ja es varu sasniegt to topu, pieņemsim, kad es varu iebraukt visos pasaules kausa finālos, tad tas droši vien, ka nestu kaut kādu vairāk peļņu arī. Tomēr nav tā, ka tas vispār, jā, nu, tu pareizi teici, tā kā Kolumbija, tur ir zvaigzne. Štrombergs droši vien, ka arī bija pasaulē no līmenī, arī līgumos un visos. Noteikti, jā. Es tā domāju. Atgriežamies pie tā, ka meitenes brauc savā starpā, es ne par Vanesu tagad, bet kopumā, nu, droši vien, ka jūs jau viens otru pazīstat sejāt, sacensības dienu, katru nedēļu, katru mēnesi, kādas savā starpā ir attiecības? Ir draudzības kaut kādas varbūt? Arī? Jā, vispār diezgan draudzīgas meitenes ir, un tā kā es domāju, ka draugi viscaur pasaulē ir, un ja vajag kādu palīdzību, tad noteikti konflikti, to var jautāt. Konflikti gadās? Baigi nav nekas tāds. Nu, meitenes un bez konfliktiem. Godīgi sakot, tāda draudzīga. Mēs tur tā varbūt kāds kaut kur trasē ieliek sānā, bet kā tu izbrauc no trases, tāds baigi nevienam vairs neinteresē. Nu, matus neplēšat viens otrē. Nē, matus neplēšat. Kāds vecums vidējs ir braucējām? Šobrīd sports ir ļoti izaudzis, kā jūs minēju, šobrīd olimpiskai čempionai ir 30 gadi, pasaules čempionai 30 gadi, tā kad, es teiktu, kad laimīgais 30-nieks šobrīd ir, tu vēl joprojām brauc pa priekšu. Drīkst teikt, cik tev līdz 30 gadiem, vēl cik tev daudz laika? Jā, vēl kāds laiciņš ir šādies tev. Gadi 8, ja nekļūdos, tā kā tad droši vien, ka tā ir vēl ne pēdējā olimpiāda. Jā, es noteikti skatos arī tālāk jau uz Parīzes olimpiādu, tā kad, tā ir tāda pozitīva, nu tāda priecīga ziņa, jo tas, jā,
ja tās meitenes, kas brauc pa priekšu pirms, nu, cik senāk jau 13 gadiem, viņas brauc vēl projām priekš tā, ka tā ir zīme, ka sports ir izaudzis un viņas ir izaugušas tam līdzi, ka varēs vēl braukt, ka nav tā, ka šī ir mana pirmā un vienīgā olimpiāda, bet ka es varu braukt vēl šo nākošo un iespējams varbūt, ja es gribēšu arī aiznākošajā, es varēšu vēl. Tu teici, ka sāki tur braukt 4-5 gados, nu gandrīz vai 20 gadus tu brauci, ja, pareizi? Gandrīz. Kā mainījās vispār sporta veids? Vari tā, nu, ir mainījies viņš 20 gadu laikā? Noteikti. Trases ir lielākas, tehniskākas, arī tas, ko braucēji ir spējīgi izdarīt, ir ļoti mainījies, jo, jā, pirms... Varbūt pat pirms kādiem 6-8 gadiem tu varēji būt, nu meitiņas viņā tieši, tu varēji būt finālā, jo tu vienkārši vari uzlikt. Nopietni, jā, tā, nu tik neatlētiski, nu salīdzinoši bija, jā? Nu, varbūt, nu, bišķīt pārspīlējot, jā. Bet tagad, ja tu nevari kaut ko uzlikt, vai tu uzreiz esi ārā, nu tā kā, vai tu nevari kaut ko tehniski izdarīt, tu vispār nav divi doma. Jo pastoties vecos video, ka meitš uzlido gaisā un nosēžās un ar to pietiek, lai tiktu tālāk, tad tagad vispār nestrādāt. Jo es teiktu, ka es trasē braucu salīdzinoši labi un man iet grūti. Ja tā kā es braucu tagad, es braucu pirms 6 gadus apakaļ vai 8 gadus apakaļ elitē. Tu būtu top, ja? Es noteikti būtu top braucēji. Nekas sports ir ļoti, ļoti izaudzis. Ne tikai, nu mēs visu laiku arī runājam, basketbols kļūst atlētiskāks, futbols kļūst ātrāks, tur stiprāki atlēti, tā arī BMX ir, jā. Jā, to ir tīpaši arī pēdējos gados, tagad arī tojoties šai olimpiādai, to ļoti varēja just kā ar katru gadu, varbūt pat ar katrām sacensībām, kā meitiņas, nu es tieši par meitiņas, tur puiši, protams, ir, vairāk spējuši izdarīt arī pirms tam, tad to es tā kā baigi nepievērš uzmanību, bet tieši par to, kā meitenēm BMX ir attīstījies, to var just katrās sacensībās, kas ir kaut kas jauns parādās. Tagad meitenes var izlikt arī, pieņemsim, puišu trases, kas viņiem, pieņemsim, tā otrā taisparas tā kā pro sekcija, jā, kas ir lielāk, kur mēs kā meitenes sacensībās nebraucam. Tad ir daudz meitenes, kuras var tagad izlikt. Droši vien vispār liktās kaut kas nereāls pirms. Tu tā aizrautīgi par BMX runā. Kas ir tā, kāpēc tu mīli to sporta veidu? Kas tev piekēra? Adrenalīns kaut kāds vai kas? Nu, pateikt, nevien savā ziņā tas, ka es tos darīju uz visu dzīvi. Un arī jauniešu vecumos bija ļoti labi rezultāti un... Tā uzvaras garša ir kaut kur iekšā un tā deiksme turpināt. Un, tomēr tad, kad sanāk, tad tā sajūta ir laba. Arī tas atsver tos neveiksmīgos momentus. Par traumām jau bišku ierunājumies. Daudz ir bijis šajā ilgajā posmā? Šis tas ir bijis. Es neteiktu, ka tas ir bieži vai kaut kas tāds. Pirms uz 19. Gads bija. Grūti pateikt, kāpēc tā bija, vai nekādā muļķības, tur tādas sakritības, varbūt arī to, ka tieši tas Eiropas čempionāts bija Latvijā, un olimpiskā kvalifikācija bija sākusies, varbūt kaut kāda vairāk spriedze bija lielāka tieši Latvijā startājot, un jauna trase un viss kaut kas tādas muļķīgas lietas, tā kā tādas lielas traumas nav bijušas, neko vairāk par plaukstus, kauliņās, lauzusi. Jauniešu gados bija viena tāda ļoti nepatīkam trauma, bet tas arī liela viss. Kad jūs dodaties uz Tokiju? Mēs plānojam, laikam, izlidot 21. Jūlijā, 22. Tur. Un... Starts 29. Pareiz? Starts ir 29. Tieši... Cikos? Nezinu vēl. Tokijā tas senāk no rīta. Jā. Mēs, laikam, jau no paša rīta sākam startēt, man liekas, kādos desmitos. Tas būs nakts sanāk. Nakts vidus varētu būt. Nakts vidus. Jo es pastījos to schedule nedaudz, kad izstāst, ka tur viss līdz 12. Viņi jau grib, lai kādās 4 stundās pieņemsim tas. Gribētu novēlēt, laikam, skatītājiem, lai viņi atšķirībā no 9-gadīgās vinetes tomēr ceļās naktī un skatās, vai ne? Jā, nu noteikti, droši vien, kad ir jāpieceļās un jāskatās, nevis tā kā es. Jā,
Es ceru, ka tā kā tas motivēs arī jaunos braucējus. Es varbūt nebiju no tiem, kas cēlās nakts vidū, bet es zinu, ka noteikti ir daudz jaunie braucēji, kuriem tas interesē un kur celsies nakts vidū. Tā, kad es ceru, ka es nelikšu vilties. Jūti vispār to interesi Latvijā par BMX? Nu, ielās pazīst varbūt? Valmierā vismaz. Es tā baigi neizjūtu to. Jā. Varbūt tāpēc, ka man vairāk ikdiena paiet treniņi, kopmītas treniņi. Valmiera tomēr arī maz pilsēta. Nav tā, ka baigi jūst. Protams, kad BMX braucēji jau zina, tā kā atpazīst. Bet... Ko jauna smuka meitene dara Valmierā ikdienā? Valmierā es ikdienā uzturos tāpēc, ka lai trenētos. Tikai. Nu... Mājās es dodos, tad es uz cēsīm, tad es varbūt draugiem izēju ārā, ka brīva diena ir vai kaut kas tāds. Skaidrs. Paldies, ka atnāci un veiksmi, protams, Tokijā. Un es domāju, ka jānovēl tev ticība sev, un lai Porsche arī kādreiz ir. Jā. Un paldies, ka skatījāties. Tā bija Vinete Pētersone, Turam Īkškis olimpiādē, 29. Ceturdaļfināli, jā, 30. Pusfināli un fināli. Un finālā arī mēs tevi redzēsim. Jā? Fināls, jā. Redzēsim tevi tur. Tur gan ir. Līdz turienē vēl ir jātiek, bet, protams, BMX paliek BMX. Novēlēt noteikti drīkst. Abonējiet kanālu un tiekamies nākošais. Mani sauc Jurīži Gajos. Tā.